Jau no pagājušā gada nogales Valmieras pilsētas čempionātā 7 komandas šeit aizvar gandrīz katru nedēļas nogali. Šajā pilsētas čempionāta ietvaros ir aizvadīts jau 46 spēles. Šodien noskaidrosies Valmieras labākā komanda, 2013. Gada labākā komanda basketbolā. Pirmā fināla spēle aizvadēs starp Rūjienas un Vidzemes augstskolas komandām. Spēles sākums labāk padevās studentiem, tomēr rūjieniešu apņēmības pilna devās uzbrukumos un krāja punktus. Otrajā puslaikā rūjieniešu diktēja noteikumus laukumā un kopīgiem spēkiem veda komandu pretī uzvarē. Šogad pilsētas čempionātā tikām līdz fināla sacensībām. Tas gāja ļoti smagi. Tikām pašā pēdējā, ar pateicoties pašai pēdējai spēlē. Bija ļoti sīva konkurence. Jā, tikām finālā, bet finālā pie trīniekā neizdevās iekļūt. Diemžēl tas iespējams tāpēc, ka šogad kopā komandai Čaļiem bija ļoti daudz spēļu. Mēs spēlējām vairākās līgās, Latvijas basketbola līgā, studentu līgā. Tev to pilsētas čempionāti. Īsti nepaspēja vēl atgūt tos spēkus, lai varētu pilnvērtīgi piedalīties pilsētas čempionāta fināla sacensībās un tik pie godalgotajām vietām. Ar rezultātu 93-92 uzvaru un trešo vietu čempionātā izdevās izcīnīt Rūjienas vienībai. Spēle par pirmo vietu norisinājās starp Biko un VSSK vienībām. Biko komanda pārliecinoši devās uzbrukumos un guva punktus, tikmēr pretiniekiem punkti krājās lēnāk. Spēle noslēdzās ar rezultātu 96-74. VSSK.lv komanda čempionātā izcīnīja otro vietu, savukārt Biko komanda ieguva čempionu titulu otro gadu pēc kārtas. Tika pasniegts arī individuālās balvas par fināla spēļu vērtīgāko spēlētāju kļuva Edgars Bergmanis no Biko vienības.